The young my time. I need to work a lot. Jaunībā man ļoti daudz vajadzēja strādāt ar sevi, lai veiktu šādus lidojumus. I was driving motorbike. Jaunībā braucu ar moci un man likās, ka tas ir tāpat kā lidot ar lidmašīnu. Spēja sajust tehniku un ar to rīkoties. Bike, you know, can do with this bike something. And then time come. Pienāca laiks, kad sāku saprast, ko es varu izdarīt un ko nevaru. Tas viss pateicoties plānošanai un pieredzei. By experience, by thinking, by, you know, by practice. No Ķīnas un Japānas līdz pat Ziemeļamerikai un Dienvidamerikai. Tā īsumā varētu raksturot vietas, kurās Jurģis Kairis savas karjeras laikā ir ne tikai piedalījies dažādos aerobātikas čempionātos un izcīnījis godalgotās vietas, bet arī priecējis skatītājus ar elpu aizraujošiem priekšnesumiem aviācijas šovos. Yeah, this is ailerons, you know, stick, you know, have a long stick and then strong work, you know, need muscles, need rotate fast. Par to, ka viņš būs pilots, Jurģis zināja jau bērnībā, kad ejot pa dubļainu lauku ceļu, gaisā ievērojas lidmašīnu. Toreiz 9-gadīgajam Jurģim pats sapņos nerādījās, ka pēc 5 gadiem pirmo reizi pacelsies gaisā. Tas notika ar AN-2 lidmašīnu, kur toreiz veica lauku miglošanu. Oh my God, this, you know, you see your village and then disappearing so quick. You know other villages, but they coming. Ak, Dievs, tu redzi savu ciemu no augšas un tad tas ātri pazūd aiz apvāršņa. Redzi citus ciemus dīvainās projekcijās, tu redzi visu un tā jau bija cita pasaule, kādu no zemes nevarēja pat iedomāties. Spārni pēcāk deva tik daudz iespaidu, tik daudz lietu ieraudzīja no jauna un tas bija laiks, kad es tā pa īstam iemīlēju aviāciju. Impression, so big attraction for me first flight, you know, and then I really love it. My age was about 14-year-old, and then step by step I start to think. Toreiz man bija 14 gadu. Tālāk soli pa solim es nonācu Viļņā, kur es daudz laika pavadīju pie lidostas. Sēdēju un skatījos uz lidmašīnām, kā tās paceļas un nolaižas. Tad es sāku domāt par to, kas notiek tālāk, kad viņas ir pacēlušās. Toreiz es domāju, ka tas ir līdzīgi kā ar autobusu. Vadītājs vada lidmašīnu. Toreiz tā bija mana vēlēšanās. No agras jaunības biju saistīts ar tehniku, motocikliem vai kādām citām tehnikas vienībām. Motobike or other things was always with me. I put the documents to be pilot, but you know, in Lithuania we have no... Es iesniedzu dokumentus, lai kļūtu par pilotu, bet Lietuvā nebija aviācijas skolu. Krievu laikos aviācijas sektors tika teju vai iznīcināts. Cilvēki, lidmašīnas, dizaineri, rūpnīcas, visu krievi iznīcināja. Everything was destroyed by them. Aviācijas skolā Jurģis kļuva par aviācijas inženieri, jo pilotu profesija toreiz skaitījās ļoti prestiža un priekšroka tika dota esošo pilotu dēliem. Atgriežoties mājās Lietuvā, Jurģis sāka strādāt par aviācijas inženieri, kā arī pilnveidoja savas pilotu prasmes Kaunas aeroklubā, no kura arī sākās Jurģis stāsts pretī vairākiem pasaules čempionātiem un aerobātikai. And then again progress. Crazy. That made my choice, you know. Manu izvēli izdarīja progress, ko redzēju apkārt. 2 gadu laikā es nokļuvu Lietuvas nacionālajā izlasē un sāku izcīnīt medaļas. Tas bija kaut kas neticams. Vēl pēc gada padomju čempionātā es izcīnīju sudraba medaļu vienā no programmām. Toreiz padomju treneris mani uzaicināja Savienības komandā. And then Soviet trainer invite me to be in Soviet team. After 3 years.
Tas viss notika 3 gadu laikā. Tad es sāku strādāt tieši uz šo sporta veidu, un tas kļuva interesants. Es neticēju, ka viss var būt tik interesanti. Visam klāt nāca arī liels risks un briesmas. Lidmašīnas lūza, tas bija ļoti sliktā stāvoklī. Piemēram, Jakovļeva dizainētās lidmašīnas nevarēja nolidot vairāk par 100 stundām. Lūza spārni. Toreiz es sāku domāt, kā vērst visu par labu. Risks bija pārāk liels, ne tikai man, bet arī maniem draugiem. Un tad mēs sākām strādāt pie idejas par jauna modeļa lidmašīnas izveidošanu. Un tā lidmašīna ir šeit. Tas ir mans darbs. No sākuma līdz beigām. Kopā Jurģis piedalījies 3 modeļu radīšanā, bet tieši Suhoi Su-31 lidmašīna ir tā, kas spēj izdarīt visvairāk. Tā ir ideāla aerodinamika, manevrēšanas spējas, kā arī tā ir ļoti izturīga un spēj izturēt lielu gravitācijas spēku. Un kā saka pats pilots, to salaust var tikai trieciens zemē. And then when we finish this design, Kad beidzām darbu pie šī dizaina, uzsākām darbu pie jaunas lidmašīnas izveides, bet toreiz Krievijā un Maskavā nevienam to vairs nevajadzēja, un projekts tika apturēts. To nozaga. Tā arī lidmašīna netika uzbūvēta. Laikā, kad Kairis jau bija 10-kārtējais pasaules čempions, notika viens no lidojumiem, par ko Jurģis runā ar īpašu lepnumu. Lidojums zem tilta Kauņā lidmašīnai esot otrādi. Tas notika 1999. Gadā un piesaistīja plašu pasaules uzmanību. Like inverted underbridge flight. That flight was September 2nd. Lidojums zem tilta, lidmašīnai esot otrādi. Tas notika 2. septembrī. Jūs nevarat iedomāties, cik liela interese bija. Šis pasākums kļuva par 4. punktu manā plānā, jo es soli pa solim tam gatavojos. Esmu izlidojis zem visiem viļņas tiltiem, to parādot tiešraidē televīzijā. Tas notika 1999. Gadā, kad nāca jauns gadsimts. Pēdējais posms bija šis apgrieztais lidojums zem tiltu. Inverted flight under bridge was around 300,000 people. You know, to see that and to see To klātienē vēroja 300,000 cilvēku. To redzot un redzot, ka visa Kauņas pilsēta apstājās, interese, televīzijas interese, arī Mika Hakinens atbrauca ar privāto lidmašīnu un savu F1 formulu novietoja uz tilta. Tas bija kaut kas. 300,000 cilvēku vienkopus skatās, kā viens pilots veic lidojumu. You know, to being in this world and to seeing these different countries. Esot šajā pasaulē, redzot dažādas kultūras un tautas, es nevaru tā skaidri pateikt, kura vieta ir interesantākā vai mazāk interesantākā. Mana filozofija ir tāda, ka mans labākais laiks ir tas, kur es esmu pašlaik. Piemēram, pašlaik mans labākais laiks ir šis. Sēžu tuvu šai lidmašīnai un sarunājos ar Latvijas televīziju. With Latvian TV. Neskatoties uz cienējamo vecumu, Jurģis joprojām veic ļoti sarežģītus manevrus gaisā. Kamēr cilvēkiem, kas vēro šovu, aizraujas elpa, tikmēr pilotam visa uzmanība jāvelta tam, lai viņš vienkārši neavarētu. To make J maneuver. Is turning 2 turns per second, for example, from... Grūtākais ir uztaisīt gaisā J-burtu. Lidojot vertikāli pret zemi, lidmašīna veic 2 apgriezienus sekundē. Piemēram, no 1,5 km augstuma, protams, var doties arī augstāk, bet tad būs vairāk apgriezienu. No 2 km augstuma iespējams veikt vairāk nekā 20 apgriezienus. Lidmašīna veic 2 apgriezienus sekundē un visa apkārtne kļūst plakana kā pankūka. Tu neko neredzi, bet tev šie punkti ir jāsajūt. Lidojot nevar izdarīt kā balerīnu un paskatīties, kur atrodies. Tā, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11,
12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20. No saviem manevriem es nezinu nevienu citu tik grūtu, kā arī tādu, kas piesaistītu tādu uzmanību. Tas ir sarežģīts manevrs. Bet reizē tas ir mans firmas manevrs, jo gaisā tiek veidots J-burts. Citi to sauc par korķi vīļķi. Lidmašīna ļoti ātri griežas pilnā jaudā uz priekšu. Full power. No, this is fashion. This is how to build something. Tas ir kaut kas. Vēlāk sakoja kobras. Sākotnēji tās tika izpildītas augstu, puskilometru vai kilometru augstumā drošības dēļ. Es kobru izpildīju, un toreiz es biju pirmais, kas to dara, lidmašīnas aste bija aptuveni 5 metrus no zemes. Vēlāk arī ir veikt lidojumu, kur lidmašīnas aste ir mazāk par metru no zemes. And then again, this shows, you know, what pilot can be. Šovi ir, lai parādītu, ko pilots ir spējīgs izdarīt, kā notiek plānošana, kā notiek lidmašīnas izmantošana, kā tiek izmantots ātrums. Tagad šis kobras manevrs ir viens no maniem šova elementiem. Publikai tas ļoti patīk. Šie manevri parādīja aerodinamikas spēju un pārsteidz daudzus visā pasaulē. But those maneuvers really impressed the aerodynamics, you know, from all the world. Costs and then planes and... Tas nav lēts hobijs. Arī lidmašīnas kaut ko maksā. Visam jābūt organizēti. Es nezinu, ko teikt par šiem gadiem, bet man joprojām patīk lidot. Bet vairs nepiedalos sacensībās. Man pietiek. Savas ambīcijas esmu apmierinājis. To have your ambitions happy. Ja viena aerobātikas puse ir šovi, kas aizrauj elpu, tad otra daļa ir tā, kas aizrauj elpu pilotam. Par avārijām Jurģis runā negribīgi, jo nevēlas domāt par šīm situācijām. Viņš tikai nosaka, ka ir laimīgs, jo nav lausts neviens kauls un nav guvis nevienu nopietnu savainojumu. For example, I saw the ground going my plane straight without control, you know. Esmu pieredzējis, ka lidmašīna pilnā ātrumā triecas pret zemi un man nav nekādas kontroles. Bet es esmu dzīvs. Tas notika Vācijā pēc propeller testa. Eļļas sistēma nebija gatava, beidzās jauda un lidmašīna sāka krist. Es redzēju to vietu, kur man vajadzētu nokrist, bet tad es veicu kobras manevru un lidmašīna avarēja uz vēdara. Where I need to be there. But I did cobra and then flat. And then the second I can tell like Otra lieta, par kuru var pastāstīt, saistās ar testa lidojumiem. Su-26 testējām 1984. Gadā un toreiz pacēlos no Maskavas, bet nosēsties vajadzēja Brjanskā. Pusceļā es sapratu, ka lidmašīnā nav degvielas. Sistēma nebija testēta un degviela kaut kur pazuda. Man nebija degvielas. Dzinējs apstājās un es veicu avārijas nosēšanos kaut kādā purvainā vietā. Lidmašīna trāpīja tādā kā ezerā ar degumu. Tā kādu brīdi stāvēju un domāju, uz kuru pusi krist. Kā redzi, esmu šeit, jo viņi nokrit uz pareizo pusi. Okay, then second, last one. Pēdējā avārija, par ko stāstīšu, atkal saistās ar jūru. Lidmašīnas dzinējs apstājās, kad biju virs jūras. Es ar izpletni izlēcu no kilometra augstuma, un man bija jāpeld aptuveni 3 stundas, lai es izdzīvotu. Swimming 3 hours, the life. Reti ir kāds aviošovs, kurā Jurģis dalību atsaka, un grafiks ir ļoti saspringts. Tā arī brīdī, kad notiek mūsu saruna, dažas jak modeļa lidmašīnas ir sapakotas jūras konteinerā un dodas uz Ķīnu, bet sarunas laikā viņam piezvana no Saūda Arābijas un aicina piedalīties aviošovā.